Re! Viss ēters ir tē! Šodien notika otrā izlīkšanas komisijas tikšanās ar pedagoģu arotbiedrību un izglītības un zinātnes ministri. Iesaistītās ja puses meklē kompromisus, lai novērstu beztermiņa streiku, kas plānots no 19. septembra. Skolotāji draudz streikoties, jo ir neapmierināti ar nesabalansētos slodzes savās darbavietās. Turklāt viņi pieprasa, lai tiktu izstrādāts un apstiprināts augu kāpinājuma grafiks arī tuvākajiem gadiem. Šoreiz dikšanās toimīja arotbiedrības telpās, kurš pašlaik atrodas arī man kolēģi Vitāns. Sveika, Vita, vai vari pastāstīt, kā šai aizritēja šīs dienas tikšanās un vai ir panākts kāds no kompromisiem? Jā, sveiki, Ilzila. Vakar skatītāji, mēs patiešām atrodamies arotbiedrības telpāšu zālē, kur pirms aptuveni pusstundas arī noslēdzās abu pušu tikšanās starp ministri, ministrijas darbiniekiem un arotbiedrības vadību. Tā ilga aptuveni pusotru stundu un, diemžēl, jāteica, ka pēc tās nekādi būtiski kompromisi, kas apmierinātu pedagogu sacīmredzot, nav rasti. Tas ir viens solis, streikam, vai arī bija panākts mazs solīts atpakaļ. Tomēr viņi bija stingri savā nostājā un sacīja, ka šis ir vēl viens liels solis uz priekšu, tām ka streiks, diemžēl, kļūst arvien reālāks. Un, pavisam nedaudz atgādināšu, kādas ir pedagoģa prasības, proti, pirmā ar sabalansētu darba slodzi. Šobrīd nav noslēpums, ka. Pedagoģa iztrūkums nozarei ir milzīgs, un līdz ar to esošie pedagoģi ir spiesti strādāt arī trūkstošo vietā. Viņi vēlētos, lai tās lodzi būtu normāli. 40 stundu darba nedēļa, ko ministri sākotnēji piedāvāja no 2028. gada, kā variantu, kas pakāpeniski neapmierināja viņas piedāvātais kompromis. 2025. gads jau pēc pedagoģa teiktā būtu labāk, taču nav skaidrības, kur tad ņemt šos simtus un pat tūkstošus vajadzīgos skolotāju un vai būtu maz budžetā nauda, kā apmaksāt viņu algas. Bet jautājums, kurā vispār katra puse ietiepīgi nostājuši savā pusē, ir par šo te algu kāpinājumu grafiku. Pēdējā gada prasa arī izstrādāt tuvākajiem pieciem gadiem skaidru grafiku, kā tas ir bijis līdz šim. Grafiks noslēdzas ar šo te 2022. gada septembru un ir tāds kā pārrāvums. Pedagogs saka, ministrijai bija zināms, ka tas tā būs un varēja saulaicīgi izstrādāt šo grafiku un arī apstiprināt, taču tas, ko tagad ministri saka, ka nebūtu korekti, ko tādu iestrādāt budžetā ņemot vairāk gaidāmās vēlēšanas un nākamajai valdībai tad jau nu būtu tiesības pašai lemt, kādas ir prioritātes. Esot notikusi, taču, kā viņi teica, bez būtiskas rezultātu viņi tomēr paliek pie sava, ka pirms vēlēšanām pedagogiem to apsolīt nevar. Tā, kā, taču, tā, tā ir tāda milzīga prasība. Tad visticamāk arī ministri saprot, ka streiks drīzāk varētu notikt. Trešdien paredzēta vēl pēdējā izliekšanas komisijas tikšanās sēda desmitos no rīta, un tad, nu, no izliekšanas komisijai ir arī jābeidz savus darbs. Mēs, protams, sekosim līdzi trešdienā, vai streiks būs vai nebūs, jo tas interesē, kas skolotājs, tā skolēns un viņu vecākus. Ilze. Jā, paldies, Vita. Tad notikusi otrā tikšanās, izlīkšanas komisijā, meklējot kompromisu. Kā dzirdējām, šobrīd arotbiedrības pārstāvja teikusi, ka kompromiss nesot. Tā tad vēl šonadēļ gaidām trešā noslēdzošā sēde, un tad arī raudzīsim, kādi būs rezultāti.